Ja kāds šeit nav bijis, tad arī nekad neuzminēs, kur mēs esam. Šis iespaidīgais skats filmēts Ventspils uzņēmumā Ūdeka vietā, kur darbojas ūdens attīrīšanas ierīces. Šajos rezervuāros audzē īpašas baktērijas, kas attīra kanalizāciju. Un arī pēc šī baktērija uzbrukuma netīrumiem ūdens vēlreiz tiek attīrīts. Kanalizācijas notiek ūdeņa attīrīšana aizņem vairākas stundas. Pēc tam jau tīrs ūdens pa milzu cauruli, kuras garums ir 1 km un 800 metru, nonāk jūrā. Un tā katru dienu, bez apstājas. Attīrīšanas komplekss saņem mūsu lietoto ūdeni. Ventspils notekūdeņa attīrīšanas iekārtas pirmām kārtām pieņem notekūdeņas no visas pilsētas. Tad pieņemam arī notekūdeņas no tādām organizācijām kā Ventspils nafta, BioVenta, VK Terminal Service. Attīrīšanas iekārtas kopējā jauda ir 19 800 kubikmetri dienaktī. Notekūdeņa attīrīšanas iekārtas strādā ar apmēram vidēji dienaktī no 8 līdz 11 tūkstošiem kubikmetriem dienaktī. Tagad sanāk strādājam ar pusjaudu. Bet ir bijušas reizes, kad ir daudz nokrišņu, sniega kušanas, lietus periodi, kad ir arī vairāk tuvāk jau pie 19 tūkstošiem. Ūdens attīrīšanas procesu nu vismaz reiz dzīvē ir vērts redzēt. Vispirms jau, lai novērtētu šīs ērtības, kas mums tiek dotas, un otrkārt, lai aizdomātos par tik svarīgo, ko mūsu mājsaimniecība novada kanalizācijā. Vai tiešām izlietnē jāielē ķīmija un medicīniskie preparāti? Tas ir nāvējošs trieciens dzīvajām baktērijām, kas attīra ūdeni. Daudzos uzkopšanas līdzekļos sastāvā ir fosfors, to visgrūtāk neutralizēt attīrot notekūdeņus. Attīrīšanas process notiek ar dūņu palīdzību, ar baktēriju palīdzību, un jo netīrāks ir ūdens, jo viņam ir grūtāk attīrīt. Un izvēlēties pēc iespējas, varbūt mazgāšanas līdzekļus, dažādas tīrīšanas līdzekļus, tādas dabai draudzīgākas, jo mēs tā kā ņemam tīru ūdeni, un tad vajadzētu dabai arī atdot tīru ūdeni. Ja kaut nedaudz domājam par dabu, ieskatieties to līdzekļu sastāvā, ko pērkat, kad izvēlaties sadzīves ķīmiju. Mūsdienās piedāvājumā ir ekoloģiski draudzīga sadzīves ķīmija bez fosfātiem. Savukārt rūpniecībā prasības notekūdeņu novadīšanai ir vēl stingrākas. Ikdienas laboranti pārbauda ūdeni, kas ienāk no ražošanas uzņēmumiem. Tās esot noteiktas stundas, kad ienāk industriālie ūdeņi, un kontrols mērījums zibenīgi reaģē, ja pārkāptas normas. Uzņēmumam Ūdeka ir savs unikāls pieņemšanas punkts, kur tūdaļa signalizē, ja kanalizācijas ūdeņos ir kādas bīstamas vielas. Šāda punkta nav nekur citur Latvijā, un ar šo Ventspilnieku var lepoties. Kopumā var teikt, ka ūdens attīrīšanas process ir labi noregulēts. Vēl būtu jārealizē vienotas datu bāzes izveide privātmāju īpašniekiem, kuru lietošanai ir ūdens uzkrāšanas rezervuāri vai arī ūdens attīrīšanas iekārtas. Reģistrācijas process sākās 2019. Gadā un turpinās ar pilnu jaudu. Šobrīd pilsētā tā ir ap 300 mājsaimniecību, kas vēl nav sakārtojuši reģistrāciju Ūdekā. Tomēr to nāksies izdarīt vistuvākajā laikā. Līdz šā gada 31. Decembrim visiem, kam ir Ūdeka izsūtījusi paziņojumus, telefoniski sazvanīties ar tehnisko daļu un veikt reģistrēšanos decentralizētiem tīkliem. Privātmāju īpašnieki nevar nodrošināt kvalitatīvu notekūdeņu attīrīšanu, bet uzņēmums Ūdeka to savukārt var. Ja privātīpašnieks bez vienotas kanalizācijas sistēmas savus notekūdeņus novada nav zināms kur un kādos zemes slāņos, tad uzņēmums Ūdeka to satīra un tikai tad izved Baltijas jūrā. Kurš variants dabai draudzīgāks, acīm redzams.